Lielgabala dūkoņi, kas veļas pāri zemgalē, nākdami no Lietuvas puses. Nemiera pilnas ir kļuvušas, lauku ļaužu sirdis un domas. Ir sācies Pirmais pasaules karš. 1915. Gadā Vācu karaspēks ienāk Latvijas teritorijā, Kurzemē un Zemgalē. Šis nemiers kļūst vēl smagāks un trauksmīgāks. Redzot pa lielceļiem kustamies uz ziemeļu un rītu pusi putekļu mākoņus, kuriem pa priekšu skrien visādas lopu valstis, sieviešu klaigas un ilgi braukt ratu čīkstēšanu. No Ventas līdz Aucei, no Abavas līdz Lēšmalai, ir sakustējušies lauki un klaji, ceļi pārplūduši lopu bariem un kļuvuši pilni ratu rīboņas un bērnu naudu. Saimnieki nodurtām galvām apstaigā laukus, ilgi neverēdami novērst acu skatu no rudzu un kviešu truvām, kavējās pie āboliņas stirpām, linu laukiem, ābeļdārziem, līdz apstājās pie ēkām, kas pašu vai tēvu celtas. Viņu acis glāsta māju jumtus, kavējas pie sienām, lieviņiem un logiem, un nevar vien teikt skatīties. Kā gribēdams paņemt svešumā līdzi savas sētas atceri. Saimnieks, atvadīdamās no mājām, ņem līdz atslēgas. Šos vecvecos Latvijas saimnieču avata simbolus. Svešā pasaules malā latviešu saimnieks glabā savas atslēgas kā smagu zeltu. Arī tad, ja labi zina, ka ēkas, ar kurām staigājot, aizticējuši viņas mūža gadi, jau izplēnējušas uguns liesmās vai granātu noslaucīts no zemes virs. Nav gala Kurzemes bēgļu straumēm, kas kā upes plūst cauri Zemgalē, pārpludinādams viņas lielceļus, satraukdams tūks un tāls sētas. 800 tūkstoši kurzemnieki devās bēgļu gaitās, 2/3 Kurzemes iedzīvotāju, gandrīz 1 000 000 latviešu. Skolās pārtrauktas mācības, Rīgā tūkši no iemītniekiem kļuvuši veseli kvartāli, un cilvēki brauc projām no pilsētas, kuras tūrmā kļuvusi samanāma kara dvaša. Pulcējieties zem latviešu karogiem! Pulcējieties zem latviešu karogiem! Brāļi, stunda ir situsi, kas tic, tas uzvar! Uz priekšu! Ar Latvijas karogu! Par Latvijas nākotni! Tas ir Kārlis Kalvis sarakstīts un Krievijas valsts domnieka Jāņa Goldmaņa un Jānis Zālīša izdodas uzsaukums latviešu tautai – dibināt latviešu strēlnieku bataljonus. Šis aicinājums laužas dvēseles, klauvē pie sirdīm, ceļ kājās veco naidu, kas mantots no sentēvu paudzēm, un modina cīņas alku, kas grūzdējusi zem gadsimtu pelniem. Latviju dēli, atsaucieties! Dzimteni jūs sauc! Jūs, kas minat bēgļu takas, apstājieties! Dzimteni jūs sauc! Kareivi, pulcēties zem latviešu karoga! Stāties! Līdzināties! Mierā! Pilās rindās stāties! Uz labu! Ar dziesmu! Soļos! Hadži!
latviešu spēlnieku pulks. Cauri pilsētas vecajiem vārtiem ienāk latviešu spēlnieku pulks. Aiz aizskariem augstu pie logā mērķis atspies skumbie kā mērķis. Domās spēlnieki mērķšāji vajā vaļās brīnums, kā iesos tiem sirds. Domās spēlnieki mērķšāji vajā vaļās brīnums, kā iesos tiem sirds. Gadiem, no jauna veidojas tautas liktenes, tagad vai nekad. Jo vairāk mēs esam zaudējuši, jo vairāk mums jāatgūst. Viņi ir tikai pusaudži, kas pavasarī vēl sēdējuši skolas stolos. Viņu acīs beg pārgalvība un plūkšanās prieks. Mēs vērojam šīs dažādās sejas, bet tomēr tajās saskatāms ir kaut kas tāds, kas mēmi runā, ka te ir sapulcējusies liela radu saime, kam ir kopīga valoda un dzimtene. Mēs atrausim vaļā vārtus uz dzimteni tiem, kam tā zuda. Šis ceļš ved cauri kaujas laukiem, un daudzi viņu neizstaigās līdz galam. Bet cita ceļa nav, un kad tas būs nostaigāts, dzīvajos palikušie varēs mierīgi gārt savus laukus, klausoties, kā gaisā vītaro cīruļi. Es neesmu vairs mazs puisīts, bet karējus, kaut arī man tikai nepilnu 17 gadi. Lai arī kā nesāpētu sirds, neļauj citiem to manīt. Ej paceltu galvu un izliecies, ka viss vienalga, vienmēr ir jautrs prāts. Lodes kapā trančē smalu, ārda dubļus un sviež mums acīs, un aiz apgatlē miklas zemespīkas. Tad uguns šalts sāk lēni virsīties uz labo pusi, bet pēc brīdiņa atkal nāk atpakaļ, noliecas pa kreisi, atkal atgriežas un tausta, un ārda to ierakumu malu, aiz kuras aizplaukusi mūsu nodaļa, un mēs nevaram pacelt galvas pār grāvja malu, nevar lāgā paskatīties pa labi un kreisi, jo visur lēkā un lido ložu šķiesto dubļu šļakatas, un mūsu mēteļi, kas jau tā savazāti, guļot ūdens beļķēs,
aplīp dubļiem vēl vairāk un kļūst tikpat netīri kā tranšēja. Ir vietas, kurās tīri tur pridējas tiek iekšā līdz padusē, un vietām tīs krīs sniegas tikai cauri līdz krūtīm, un sap kājām vēl tomēr manāms neaizsals dūņu purs. Viss skaidrs, nokaisīts asiņainiem augumiem. Mirēji nav smokās plēš pirkstiem sniegu, bet vieglāk dragātos. Tie, kas mēģina tikt atpakaļ, par mirējiem tos padara vārds ložmetēji. Strēlnieki bataljona asiņu iedem uzbrukumā pret nesašautiem dzelonstiepļu žogiem. Šturmēdām tranšējas, ko sargā nesagrautās ložmetēju līkstas. Ņemst vats pēc vada, strēlnieku un instruktoru slaka asnīm mežu sniegu. Ar katru dienu to pretāks strēlnieku rindus. Un grūti tagad sacīt, kas prasa vairāk – lodes, granātas vai dragnais ziemas sals? Jo saļimuši ir daudzi vidzemnieki, kas pie Daugavas gribējuši sargāt savu tēvu zemi, un daudz tādu no Zemgales klājuma sēļu siliem un migotiem Kurzemes pakalniem nākuši karotāji, kas nekad vairs nenāks mājās un neredzēs no vācu varas atbrīvotas. Iriķis uz nebēdīs kaļā bravūru, ar kādu pulki aizgājuši šnieki kaujās. Katrs dzīvais dvēselēs, lai prētu, kas nebeigs asiņot nekad. Tēvzem, ko tierais sarējuši brīvot, tagad ir kļuvis viņiem kopējs brāļkaps. Un saule liekas Latviju zemes karotājiem degta miroņsvece, kas gājuši mirdzēdama gaismā lielo miroņauku. Nāvesala, tīrekurs, smārde, ikšķila, ložmetēkā un soka, ķekava, tur latviešu karavīru dvēseles atdotas cīņās, klausot krievu ģenerāļu pavēlē. Pār purvu, no kura bēg cilvēks, kur reti tik iemaldās vilks, šai naktī liels putenis griežas, un diezin, cik ilgi tas ilgs. Un vēju un negaisu gari svilpi, gaudo un gaudo pat sniegs. Un griežas pa gaisiem un zemi, ko skāvuši bailes un miegs. Un putenī baisīgā šajā, kas liekas no aizlaikiem birdi, dzird vašas no elsošām krūtīm un komandas saucienus dzird. Pēc pulka nāk pulks. Vai no zemes, ja mākoņiem ārā tie mirst, vēži gaudotiem tukšajās acīs un svilpojošs sniegs viņās birst. Tas dvēseļi putenes gaisā, kad ziemas svētki ceļas viņš tad. Pār Latviju gaudomu griežas un nenobeigs gaudot nekad. Lai Dievs vai liktenis bija lēms, bet vēstuk uz brīdi radīja latviešiem iespēju dibināt pašiem savu valsti. Bija augsta novembra diena. Slapjām pārslām krita sniegs, Rīgas ielas tukšas un neapgaismotas. Tikai nacionālajā teātrī spoži tega gaisa. Tur pulciņš latju gudro vīru uz tautas karogiem pušķotas skatuves sludināja. Ir tapusi jauna valsts – Latvija. Yeah.
ja stautā neapjaušot radīta vēl nekā nava, bet naidnieki jau steidz to iekarot. Pār Krievijas robežu iekšā vairs lielnieku vars, tad sako Bermonds, Vāci. Šī mūsu valsts bijusi un būs, turieties! Debes vai Elis vārdā Latvijas zēni turieties! Ja tagad viņi neatcitīs pagalām Latviju tauta, Vāciem paliks viņa zemi, pagalām Latviju valsts. Ar vienu dziļāk mēs lauzāmies kā ķīlis iekšā bermontiešu frontē. Jau Krieviem gaisas cīņas spars. Ar vienu lielāks mirdzēt sākums sirdīs uzvar gaišums, bet Vāci turas vēl kā drakti. Kad atpa... Ko spēj? Tā kā uzvaras nojauta mums visiem sirdī, mēs tagad manam, ticam, zinam, ko spējam, kad atpakaļ no Rīgas vārtiem mēs ienaidnieki. Ar austrumu sāksies mūsu uzbrukums, virziens uz Rīgas tiltiem, jāuzbruk par katru cenu un bez stājas, izšķirošā kauja. Vēlns lai parādi! Rītvakar Rīgai jābūt brīvai! Pavasara viesuls dzīts un posta ugunsāte visās debes pusēs. Šīs dienas pieminiet, kad karavīri dusēs, kāds dieva spēks un spītība mums dega krūtīs, ka brīžiem šķita tauta esam ceļa jūtīs. Šīs dienas pieminiet, kad dzisīs kauju slava, un esi tur, kur karoks tavs un tauta tava. Turiet savu zemi ciet, zeme taisās projām iet ar svešām kājām, projām ar šūpuļiem un mājām. Turiet ciet! Savu zemi paturēt, savu mātes valodiņu. Valodiņa zemi tur valodiņu. Nevaram. Viens bez otra nevaram. Vienam zūdot, otrs mirst. Vienam otrā turoties, it neviens mūs neizšķirs. Vidū zemes, kur strēlnieki samala miltos pasauli veco, lec sārta saula, un asaro acis. Es turu savu roku virs ziliem siliem, maigiem upju līčiem. Nekas nav jāsaka, vien Latvija. Man arī vieta ir daudz, kad tāds
sauc, cik piesētas te saļas, un ziemā ikas tīks, bet sozos jūras kalnā, kā mūžība tik līks. Kuras katram no mums ir sirdī iekšā. Un Latvija ir radusies tukšā vietā, bet izsapņot un izlūlot. Lai mēs to visu nestu tālāk, katrā no mums ir šis sapnis izsapņotais, izlūlotais, un no katra mums ir atkarīgs, kā mēs šo vēstu nesīsim tālāk. Vai mēs būsim kā kopums, vai mēs nebūsim. Vai mēs būsim tie, kuri turpinās sapņot, turpinās ar savu attieksmi veidot Latviju, un turpinās būt tie, kuriem tas ir svarīgi. Man gribu šobrīd teikt tā, katrā no mums, manī, jūsos, ikvienā. Pirmkārt ir jāciena pašiem sevi. Ir jābūt cienīgiem nest katram pašam savu vārdu. To es ļoti, ļoti novēlu. Lai nav kāds brīdis, ka jums pašiem ir kauns par sevi, par savu rīcību, par saviem darbiem. Otra lieta, ja jūs cienīsiet sevi, jūs iemācīsieties cienīt līdzcilvēkus. Un tikai cieņām vienam pret otru mēs veidojam spēcīgu kopienu. Mēs veidojam spēcīgu ģimeni, skolu, Latviju. Tikai kopā un ar ļoti gaišām domām, labām attieksmēm
mēs veidojam visi mūsu valsti. Būtu diezgan bēdīgi, ja mūsu senči to izcīnījuši, bet mēs to nespētu novērtēt. Ja mēs to necienītu, mēs necienītu arī pašu sevi. Un trešā lieta, kura man ļoti šajā sakarā gribas jums pateikt, tā ir ikviena mūsu griba, ko mēs gribam panākt ar savu attieksmi. Un griba mums visiem ir jāaudzina. Jāaudzina ik katram sevi ar neatlaidību un ļoti lielu uzcītību. Šis ir vēlējums jums visiem, arī man. Esam spēcīgi un stipri savās vēlmēs, savās attieksmēs un savā cēlumā. Lai skaisti šie valsts svētki, novēlu jums visiem jaukus valsts svētkus.
11. 12. klasē nodošu skolotājiem, kuru skolotājiem un audzinātājiem. Un vēl ir viens divi paldies, ko es gribu teikt, un kas man ļoti priecē sirdi. Pēdējo gadu laikā skatoties uz mūsu skolas veidotajām afišām. Un es gribu teikt abām meitenēm paldies par šīm afišām. Tiesas priecīgs un jauks svētkus. Pirmdienas pēcpusdienā vakarā iededziniet svecas mājās un sviniet gaišos svētkus, lai stipra mūsu valsts.